Pēdējā laikā arvien vairāk cilvēku ir gatavi atklāt runāt par savām problēmām un arī lūgt palīdzību, tā secina biedrības centrs Mārta pārstāvji. Visbiežāk atbalsts nepieciešams sievietēm vecumā no 30 līdz 40 gadiem, grūtniecēm, kā arī jauniešiem, kuri cietuši no vardarbības. Visbiežāk vardarbība tiek piedzīvota ģimenē vai no partnera puses, vai no vecāku puses. Ir ļoti daudz jaunieši vai arī jauni cilvēki, kuri kādreiz ir piedzīvojuši vardarbību, un viņiem ir grūtības šobrīd socializēties, veidot attiecības, atrast darbu. Centrs Mārta Liepājā darbojas jau kopš 2017. Gada, nodrošinot bezmaksas sociālā darbinieka, jurista, psihologa konsultācijas. Tās pērns sniegs aptuveni 3000 darba stundu apmērā. Mārta nerisina konkrēti neglābi cilvēka dzīvi tādā ziņā, kad viņa vietā kaut ko izdara. Nē, cilvēks pats veido savu dzīvi. Mēs esam tikai instruments, kas iedod informāciju, kā to darīt. Lai varētu sniegt vēl lielāku atbalstu, centrs nolēms piesaistīt 20 brīvprātīgo. Sākumā viņus izglītos un sagatavos topošajam darbam. Mēs bieži neapzināmies, ka mums ir kaut kādas zināšanas un talanti, ar kuriem mēs patiesībā varam palīdzēt kādam. Piemēram, varbūt ir kāda šuvēja, kas sēž un viņa var iemācīt šūt kādai klientē, kas būtu aktuāli. Vai, teiksim, ir kāda sieviete, kas vadā apzinātības vai jogas nodarbības un var mūsu klientiem novadīt šādu nodarbību. Brīvprātīgie arī palīdzēs centram darba koordinācijā, sniedzot atbalstu klientiem arī ikdienišķās lietās, palīdzēs nokļūt uz ārstam, piegādās nepieciešamās preces, pieskatīs bērnu, palīdzēs ar dokumentu sagatavošanu vai palīdzēs strādāt ar datoru. Pagaidām brīvprātīgo komandu vēl tiek komplektēta, tiek gaidīti iesniegumi un tikai tad notiks apmācības. Anna Audara, Justs Kurvins, TV Kurzeme.